Banku regulātoru lēmums slēgt Baltic International Bank un policijas specvienības ielaušanās tajā, izsitot stiklotās durvis, pirmdienas vakarā sekoja viens otram. Policijas kratīšana bankā un pie darbiniekiem mājās bija saistīta ar izmeklēšanu par iespējamu noziedzīgi iegūtas naudas legalizēšanu lielā apmērā. Savukārt banku uzraugi pirms tam ārkārtas sēdē secināja, ka banka nav pelnītspējīga un tās darījuma kontrolas sistēma neatbilst likumam, tāpēc to aizvēra. Mums nebija ar policiju saskaņotas darbības. Mēs, protams, bijām informēti par to, ka šobrīd process, ka šie procesi sakrīt. Baltic International Bank ir viena no klientu individuālā apkalpošanā pieredzējušākajām bankām Latvijā. Baltic International Bank ir viena no vecākajām un mazākajām Latvijas bankām. Tā specializējas turīgu klientu apkalpošanā. Bankas lielākais akcionārs Valērijs Belokoņs publiski lielāku atpazīstamību iemantoja pirms gandrīz 20 gadiem, nopērkot Anglijas futbola klubu Blackpool. Pēdējos gados Belokoņs sevi prezentēja kā literatūras mecenātu. Ja runājam par Baltic International Bank, pati literatūras ideja mums ir ļoti svarīga. Baltic International Bank vārds ik pa laikam ir izskanējis līdzās citām bankām naudas atmazgāšanas skandālos, piemēram, Krievijas un Ukrainas schēmās. Pirmdiena īsti pirms bankas slēgšanas. Pie Baltic International Banka ēkas vecrīgā ieradusies specvienība Omega. Ekonomikas policija panorāmai apstiprina, ka notikusi kratīšana. FKTK divreiz sodījusi banku par trūkumiem klientu izpētē. Pēc finanšu sektora kapitālā remonta bankai nācās pierādīt, ka tā var izdzīvot jaunajos apstākļos. Belokoņs par savu padomnieku pieaicināja ekspremjeru un bijušo Latvijas bankas prezidentu Eināru Repši. Šī gada sākumā banka medijiem prezentēja jaunos investorus no Šveices un apvienotajiem Arābu Emirātiem, kas esot iepludinājuši bankā 12 miljonus eiro. Cita starpā jauni akcionāri nodarbojas ar zelta un kriptovalūtu maiņas biznesu. Honestly, it was accidentally. I was looking for a bank in... Godīgi sakot, tā bija nejaušība. Es meklēju banku Eiropā. Parādījās šī iespēja. Taču pirmās divas nedēļas es īpaši par to nebiju domājis, pat nebija izlasījis piedāvājumu. Bet pēc divām nedēļām man radās tāda sajūta, ka es nolēmu izlasīt piedāvājumu. Pēc dažām dienām man jau likās interesanti šeit investēt. Martā banka paziņoja, ka par tās lielāko akcionāru kļūs viens no šiem investoriem, bet darījums neseņēma Eiropas centrālās bankas un FKTK apstiprinājumu. Jautājums vai arī par šiem te līdzekļiem, kas tika it kā samaksāti par akcijām, aizvien nebija pilnas skaidrības, kas tā par naudu ir un vai viņa likumīgi iegūta. Jā, banka nebija veikusi mājasdarbus, tā skaitā arī akcionāri. Akcionāriem un bankai bija jāiesniedz uzraugam virkni dokumentu, kas apliecinātu gan līdzekļu izcelsmi, gan dzīvotspējīgu nākotnes stratēģiju, gan to, kādā veidā tiks uzlabotas bankas pārvaldība, iekšējās kontrolas sistēmas. Šādus dokumentus mēs neesam saņēmuši. Ne purgaili, ne valsts policija neskaidro, par ko notiek izmeklēšana. Policijā vien norāda, ka aizturēto nav. Taču divi de facto avoti, kā ticamu versiju, minēja, ka krimināla process saistīts tieši ar bankas jauno akcionāru naudas izcelsmu. Par lielāko akcionāru bankā gribēja noformēt šeihu Hamadu bin Halifu bin Muhamedu al-Nahjanu. Publiski pieejama informācija liecina, ka par viņa turību radās šaubas pagājušā gada sākumā Izraēlā, kad viņš sadomāja tur pirkt futbola klubu. Kā ziņoja biznesa laikraksts Marker, Izraels futbola asociācija izpētīja, ka šeiha bagātība lielākoties sastāv no nerealizējumām Venecuēlas valdības parādzīmēm. Šeiham ir sakari ar cilvēkiem, kas ir saistīti ar krāpšanu un naudas atmazgāšanu, viņam pieder desmitiem neaktīvu kompāniju. Bankas komentāru par jaunajiem investoriem un FKTK lēmumu mums iegūt neizdevās. Ne slēgtā banka, ne tās īpašnieks Belokoņs šodien nebija sazvanāmi. Šis numurs pašreiz nav sazvanāms. Ja vēlaties nosūtīt īziņu par šo zvanu, lūdzu sagaidīt signālu. Šī gada sākumā Baltic International Bank lēsa, ka pagājušo gadu pabeigusi ar peļņu nepilniem 900 tūkstošiem eiro. Taču pārreikinot grāmatvedību atklājies, ka bankai bijuši 5 miljonu eiro liela zaudējuma. Revidenti, kas caurskatīja bankas pērno pārskatu, pamanīja miljonus eiro vērtas pozīcijas, kuru novērtējums bijis pārāk rožains.
Auditoru firmas BDO ieskatā nav atgūstama daļa no bankas izsniegta aizdevuma kreditēšanas uzņēmumam Spānijā. Saistības nepilda klients no Kipras, kam ir lauksaimniecības zeme un noliktava Krievijā. Neesot atgūstama garantijas nauda, kas piešķirta kādai privātpersonai par ASV tehnoloģiju pakalpojumu uzņēmumu akciju iegādi, un šie nav vienīgi auditoru minētie piemēri. Parasti banku likvidācijas procesā izrādās, ka manta nav tik vērtīga, kā norādīts uz papīra, un atdot naudu visiem kreditoriem nevar, vai šoreiz būs citādi. FKTK vadītāji uzskata, ka Baltic International Bank aktīvi pašlaik ir novērtēti atbilstoši. Pēdējo gadu uzraudzības procesā arī mēs, kā uzraugs, esam vērtējuši aktīvu kvalitāti. Banka ir izveidojusi ļoti daudz speciālos uzkrājumus aktīviem, un tas arī bija viens no iemesliem, kas mazināja bankas kapitāla pietiekamību, jo tie bija tiešie zaudējumi tajā brīdī. Tāpēc šobrīd mums liekas, ka aktīvu kvalitāte ir pietiekoši labi novērtēta. Pēc Eiropas centrālās bankas lēmuma par licences anulēšanu FKTK lēms, kā turpināt Baltic International Bank slēgšanu. Bet visticamāk, tā būs bankas likvidācija, nevis maksātnespēja.